Madara ir jaudīgs cilvēks, un es aicināšu viņu sniegt savu skatījumu uz to, kā veidot jēgpilnas sadarbības fragmentētā pasaulē, jeb kā izkāpt no sava burbuļa. Madara, es ceru, ka tu esi šeit un gatava dalīties. Jā, priekšnieki vienmēr gatavs, tā teikt. Sveiciens visiem, čau Alter, čau kolēģi, draugi, domu, biedri. Es te izgāju cauri ātri visiem, cik no 128 dalībnieki. Es te redzu gan vecos cīņu biedrus, gan esošos kolēģus, bijušos kolēģus, draugus. Vienkārši super kompānija šodien savāksies. Un man ir dotas 20 brīnišķīgas minūtes, lai izstāstītu jums to stāstu, ko es šodien gribu izstāstīt. Varbūt uzreiz jau sākšu ar prezentāciju. Man ir prezentācija sagatavota, lai jums ir vieglāk bišķi sekot līdzi. Es šērošu savu ekrānu un tad arī skatīsimies, kā to var. Redzat manu prezentāciju visi, jā? Super. Lieliski. Nu ko, mana šodienas tēma ir par to, kā izkāpt no burbuļa, un tas, ko es uzreiz gribu pateikt, ka es šodien ar jums runāšu kā ar organizāciju vadītājiem. Un es pati esmu organizāciju vadītāja, un zinu, ka daudz no jums vada gan jauniešu organizācijas, gan jauniešu centrus, varbūt iespējams neformālās grupas, bet tas būs tāds tā kā vadītājam līmenis, un es mēģināšu būt pastāstīt to savu pieredzi. Es negribu jūs mācīt dzīvot, to jūs lieliski zinat paši, jūs lieliski zinat, kas ir labākais veids, kā vadīt jūsu organizācijas, kā palīdzēt jūsu jauniešiem, bet es mēģināšu padalīties ar to savu gan pieredzi, gan redzējumu par to, kā iespējams jūs varat vienkārši gan uzlabot savu darbu, gan iespējams pamēģināt kaut kādas jaunas lietas. Varbūt Valters jau brīnišķīgi iedeva tam, ko es esmu darījusi, bet varbūt tāds konteksts tam, kāpēc es vispār esmu šeit, kāpēc Roberta mani uzrunāja un Kaņie ir komanda, ir tas, ka es arī pats savu tā profesionālo karjeru īstenībā sāku jauniešu organizācijā. Un man tas jauniešu organizāciju modelis un darbības veids un arī autorija, tas nav svešs. Un es arī šobrīd runājot ar kolēģiem, kas strādā vēl projām ar jauniešu autorijas, diezgan nu, tā kā labi zinu, gan tās problēmas un izaicinājums, ar ko jūs strādājat ikdienā. Un tas mans ceļš sākās jauniešu organizācijā Imka Rīga, gan kopā ar Valteru, gan citiem kolosāliem cilvēkiem. Un tad pēdējos īstenībā, es paskaitīju pēdējos 17 gadus pusi no savas dzīves. Es esmu būtībā strādājusi ar dažādām organizācijām, sociāliem projektiem, sociālām iniciatīvām un šobrīd sociālām uzņēmumiem. Un ir kaut kāda pieredze uzkrāta, un to tad es šodien gribu pastāstīt, varbūt kā es no savu skatu punktu redzu, kā mēs varam kā organizāciju vadītāji īstenībā iedot pievienoto vērtību tam darbam, ko mēs darām un tai autorijai, ko mēs strādājam. Bet pirms es sāku varbūt to savu stāstu, es gribu tādas, es esmu nosācis trīs liriskas atkāpes par to, kas iedod varbūt tādu nedaudz kontekstu tam, ko mēs runājam. Šodien man ļoti patika, paldies iepriekšējiem runātājiem Artūram par stāstu par jauniešiem, man likās, kolosāli tāds portrets un īstenībā iezīmē ļoti svarīgas lietas, ar ko jāstrādā, bet pirmā mana liriskā atkāpa arī ir par to, kāda tad ir tie mūsdienu jaunieši un kas ir tā auditorija, ar ko gan jūs, gan mēs ikdienā strādājam. Un tas, ko es arī nedaudz papētīju, nu, tāds pēdējos marketing pētījums par Gen Z, par Z paaudzi, ar citu marketing pētījumu brīnišķīgs resurs organizāciju vadītājiem par jūsu mērķautoriem, jo marketing cilvēkiem īstenībā ir nauda, viņus rīktīgi izpētīt kā pircējus, bet daudz no tām atziņām noder arī jums. Un ar ko tad mēs strādājam? Ar šiem jauniešiem, kas ir digital natives, viņiem viss, kas ir digitāls, tā ir viņu māca valoda. Tas ir viņu nu, tāda pamatlieta, ko viņi dara ikdienā. Katru dienu vienkārši sagat sarunājas digitālā vidē, caur digitāliem kanāliem, un tas ir jāņem vērā. Tas ir tas, īstenībā, tas ir tas, kur viņi tusē, tas ir tas, kur viņi uzziņ jaunāko informāciju, kur viņi apmainās ar informāciju, kur viņi veido attiecības. Jā, fiziskā vide ir un būs būtiska, no tās nevar izkāpt, bet īstenībā
tikpat daudz, cik fiziskā vidē, ja ne vairāk šobrīd notiek digitālā vidē, un tas ir jāņem vērā arī mārketinga pētnieki, tad saka, mums neinteresē, tā kā, nu, mums vairs tik ļoti neinteresē demogrāfiska rādītāja, mums interesē, kur cilvēki tusē, kas ir viņu kopienas, un tās kopienas ir digitālas. Z-paudze ir līdzradītāji, viņiem vairs neinteresē vienkārši pasīvi patērēt saturu, viņi grib līdzradīt. Tas ir svarīgi gan zīmoliem, gan arī organizāciju vadītājiem, jums ir jaunieši, kas grib, ja viņi nevar piedalīties, viņiem ir boring, nu tā kā viņiem ir garlaicīgi, viņi vienkārši izčekojās un dara kaut ko citu. Jūs nevarat noturēt viņu uzmanību, tad jūs viņus pazaudējat. Šiem jauniešiem ļoti svarīgs vizuālais saturs. Ja paskatās, kas ir tie galvenie sociāli mediji, ko viņi lieto, tas ir YouTube, Instagrams un Snapchats, un tie ir visi vizuāli sociālai mediji, kur vizuālais saturs ir ļoti būtisks, un tas ir jāskatās arī gan no tā viedokļa, ko viņi patērē, un arī no tā viedokļa, ko viņi rada. Viņi arī paši rada ļoti daudz un reizēm arī labu vizuālo saturu, un tas ir tas, kā viņi komunicē ar vizuālo saturu. Un man likās ļoti interesanti, ka iepriekšējais runātājs pieskārās šim apkārtējās vides radītāja depresijai. Man likās ļoti, nu, tā kā, ļoti trāpīgi īstenībā, jo šiem jauniešiem ir svarīgas misijas lietas, viņiem ir svarīgas vērtības, viņiem ir svarīgi. Viņi īstenībā uzauga pasaulē šobrīd, kur viņi bombardē ar mesiģiem par to, cik viss ir slikti. Un viņi jūt līdzatotību, viņiem jāpiedalās tā risināšanā. Un es domāju, ka spiltākais piemērs ir Greta Thunberg šobrīd. Tas ir tāds vienkārši simbols, man liekas, tieši tāpēc viņi ir tik slavēnā šobrīd. Tāpēc, ka ļoti daudz jauniešu spēr viņi identificēties. Viņiem sāp tas, kas notiek. Viņi kaut kā grib risināt to. Tāpēc šā laikā viņi varbūt nezina kā, bet tas viņiem rada ļoti liels priedi. Ir daudz vēl lietas iesaku papētīt, bet šis ir tas konteksts īstenībā, ar ko jūs strādājat. Z-paudze, kāda viņi ir un kas viņiem ir svarīgi. Otrs konteksts, kas, man liekas, svarīgs šajā visā stāstā, ir kāda ir darba ar jaunas uzdevumu. Un es zinu, ka daudz šķēt par šo ir lausti un tur tiks turpināt lausti, un tas ir ļoti labi. Nav jau viens tāds pareizās apdots vai formulas, bet tas... Viens no, ko es esmu ieraudzījis un sapratu savā darbā par jauniešiem, ir, ka viens no galvenajiem jauniešu organizāciju uzdevumiem ir īstenībā parādīt to dzīves un pasaules dažādību un palīdzēt jaunieti izkāpt no tā viņa, lai kas tas būtu, vai vide, vai melnbaltais pasaules redzējums, vai cilvēki, ar ko viņš ikdienā pavada laiku, vai geogrāfiski viņa dzīves vieta, bet tas uzdevums ir palīdzēt izkāpt ārā un palīdzēt piedzīvot un ieraudzīt, pasaule ir tik daudz dažādāka, nekā to esi redzējis vai piedzīvojis līdz 16-17 gadu vecumam. Un tas uzdevums ir sakonektēt jēgpilnā veidā šīm dažādajām citām pieredzēm, ar citiem cilvēkiem, ar citām nozerēm, ar citām interesēm. Nu, tā kā iedot pagaršu bišķītim no viskaut kā cita, lai pēc tam tad ir jau jaunieci kļūst, iet savu profesionālo ceļu, izglītības ceļu, lai viņam ir no kā izvēlēties, lai viņam ir tā patlāt no kā izvēlēties, kur tad viņš grib tālāk investēt savu laiku, enerģiju un dzīvi. Un trešā lieta, kas, man liekas, kontekstam svarīga, ir, kādā pasaulē mēs dzīvojam. Un šeit veseli, man šito ļoti patīk runāt, šeit es varētu visu dienu par šo runāt, bet mūsu dzīve īstenībā diktē algoritmu, lai kā mēs negribētu to atzīt. Un sevišķi, ja jūs patērēt digitālu saturu, esat digitālā vidē, jūsu izvēles nosaka algoritmi. Jums liekas, ka jūs esat brīvi cilvēki, bet jūsu izvēles nosaka algoritmi. Un es arī pētot nedaudz pētījums par visu šo, ir tāds termins digital echo chamber, digitālās atbalsts kambaris, respektīvi digiti algoritmi. Viņi rada tādu kā apburto lopu, ka mēs beigās saņemam no digitālās vides īstenībā to atpakaļ to, ko mēs domājam paši. Ja algoritmi nosaka to, ka mūsu komunikācija un informācija, ko mēs saņemam, sāk rotēt ap mūsu jau esošajām interesēm, esošajiem viedokļiem un ļoti maz kas citādāks vai tā dažādība, ļoti maz kas spēj ielausties no tajā mūsu digitālajā burbulī. Un tas attiecas arī uz identitāti, uz etniskiem jautājumiem, identitātes jautājumiem. Mēs dzīvojam šajos informācijas burbuļos, kas attiec uz nozerēm, uz etniskajām grupām, reliģiskajām grupām un īpaši jauniešiem, kas attiec arī uz šiem kultūras identitātēm, kas aizstās ar mūziku, ar ģērbšanās stilu, arī ar interesēm. Un tas ir ļoti jāņem vērā, un man liekas, ka arī saistībā ar iepriekšējo to
to slaidu, ka viens no jaunas darba uzdevumiem ir īstenībā palīdzēt jaunietam izlausties no tā burbuļa, vispār parādīt viņam, ka ir citi burbuļi un ka tie ir arī interesanti vai tikpat jēkpilni un tikpat labi un palīdzēt sakonektēt ar tām citiem burbuļiem, citām kopienām, citiem cilvēkiem un ieraudzīt, ka pasaule ir daudz plašāka, nekā mēs bijām domājuši. Nedaudz par manu darbu, tās bija tās trīs liriskās atkāpes, bet par to, ko daru es strādā ar sociālu uzņēmumu pēdējos 50 gadus, un ja jūs mazliet zinat par sociālu uzņēmumu, tā ir ļoti maza nozara, tā ir sākuma stadijā, bet tas, ko es jau redzēju no paša sākuma, ka ļoti bieži sociālos uzņēmumus mēģina ielikt, nu, kaut kādā tādā atsevišķā kastītē, atsevišķā burbulī, ar domu, nu tie jau sociāli uzņēmumi, viņiem tur pašiem kaut kāds savs tusiņš, savu maļās paši pa sevi, tā kā, nu, īsti sakara tam ar pārējo nav, nu, lai viņi tur dzīvo tajā savā mazajā kosmosā, savā pasaulītē, kaut kādu tur Eiropas naudu viņiem ir, lai attīstās, bet, nu, tā kā, nu, pārējie par to īsti tā kā negrib, bet tāpēc, ka tā ir jauna lieta, tāpēc, ka tā nezinām, un liekas, nu, tie tādi maziņi, tie jau tie sociālie, ja naudas tur tāpat nebūs, nu, tā kā prieš kam tas viss ir. Un tad es sapratu, ka mans kā asociācijas un nozares vadītājs uzdevums visnībā ļoti mērtiecīgi visu laiku šos sociālus uzņēmumus sakonektēt ar citām nozarēm, citām mērķgrupām, citām jomām, lai veidojās šīs sinerģijas. Jo mēs dzīvojam pasaulē īstenībā, kur šīs starpnozaru attiecības un starpnozaru projekti, komunikācija, saiknes kļūst arvien nozīmīgāks, jo mēs pasaulē, nu, tā kā tās saiknes ar visu ir tik komplekses, ka mēs vairs nevaram ar vienu lietu, ar vienu kaut kādu, ar vienu jomu visu atrisināt. Mums visu laiku vajag tās sadarbības. Un sociāli uzņēmi ir viena no tiem, kas tā kā dzīvo šajā horizontālajā plāksnē. Viņi nav par vienu lietu, viņi ir gan uzņēmumi, gan sociālās organizācijas, gan dara, gan kaut ko ražo, gan palīdz mērķu grupām, un viņi tā kā, viņi attiecās uz ļoti daudzām tā kā kastītēm. Mums nevar iebāst vienā kastītē. Un tas, ko es sapratu, ka man ir ļoti, ļoti mērtiecīgi jāveido šīs attiecības, un man ir jābūt cilvēkam, kas iet un liek to kāju citās durvis, lai pēc tam no citām nozarēm atnest to pievienoto vērtību, ko es varu ieguldīt savā nozarē. Un man ir sajūta, ka ar jauniešiem ir mazliet līdzīgi, ka jaunieši bieži vien mēģina ielikt kaut kādā jauniešu kastītē ar domu, nu tie taču kaut kādi jaunieši, nu lai viņiem tur savs tusiņš, kaut ko viņi tur dara, kaut kādās apmaiņās brauc un lai jau brauc, bet tā kā kāds tam ir sakars ar pārējo pasauli, nu nekāds, principā, lai gan tā nav, jo jaunieši, es uzskatu, ka jaunieši ir resursi vispār ko sabiedrībā kopumā, un jauniešiem ir ļoti daudz ko dot, bet tiešā laikā jauniešiem ir jādod iespēju arī jēgpilnā veidā sakonektēt ar šo pārējo pasauli un mācīties no citiem. Un tas, ko es esmu sapratusi, ir tāds trīs komponentes, kas, man liekas, svarīgs, tad, kad mēs domājam, kā tad mēs mērķtiecīgi organizāciju vadītāji varam palīdzēt gan saviem jauniešiem, savai mērķgrupai sakonektēt ar tiem citiem burbuļiem, vai tie būtu cilvēku grupu burbuļi, etniskie burbuļi, reliģiskie kultūri vai citu nozaru burbuļi. Un ir trīs tāds komponentes. Viena komponenta ir cilvēks, respektīvi cilvēku faktors, jo visam pamatā ir cilvēks. Un kas ir tie cilvēki jums apkārt, jums tuvumā, kas strādā vai ir iesaistīti jēgpilni citos burbuļos, caur kuri būs tas jūsu entry point, kuri būs tās jūsu durvis uz tiem citiem burbuļiem, par kuriem jūs pēc tam varēsiet aizvest arī savus jauniešus, ar kuriem jums ir personisks kontakts, personīgas attiecības, kuri jums var palīdzēt. Tā kā, jo jebkurā gadījumā jūs gribēsiet jēgpilni sadarboties, tad jums vajadzēs cilvēku, kurš jūs ieved tajā citā pasaulē, un tāpēc cilvēkam vienmēr nozīmes un attiecībām ir nenormāli liela nozīme, kādas jums ir attiecības ar šiem cilvēkiem, un tāpēc es arī vienmēr saku, ka networkings un šis small talks, ja, šīs it kā sarunas, par ko īstenībā tā ir prasme, kas ir nenormāli jāattīst sevī, tāpēc, ka caur to jūs dabūsiet šos kontaktus un šīs durvis uz citiem burbuļiem, citām pasaulēm. Jums nav jābūt draugiem, bet tās tad, kad jums vajadzēs, jums būs šīs durvis šie kontakti, kas jūs palīdz aiziet citur un aizvest arī citus tālāk. Nākamā komponenta, kas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīga, ir kāds ir jūsu
Kāpēc jūs gribētu sadarboties ar citiem? Kāpēc jūs gribētu, lai jūs jaunieši izkāp no jauniešu burbuļa, no jauniešu tusiņa un atrod kaut kādu interesantu saikni ar citiem burbuļiem? Un man liekas, ja jūs to varat, jo precīzāk jūs to varat nodefinēt, jo jums būs vieglāk atrast to tiltu, kā savest kopā. Vai tā ir jauna pieredze, vai tie ir jauni kontakti, vai tas ir, nezinu, finansējumu piesaisti, vai jūs vienkārši gribat, lai par jums citi zina un stāsta tālāk. Tas ir ļoti svarīgi, jo tas mums palīdzēs gan atrast tos īstos cilvēkus, gan organizācijas, ar ko strādāt kopā, gan arī tos formātus, kā sadarboties. Jo tas, ko es sapratu, bija ļoti ātri par sociālajiem uzņēmumiem, bija tas, ka mēs gājām un runājām tur ar uzņēmumu pārstāvjiem, ar citām asociācijām, ar žurnālistiem, un ļoti ātri mēs sapratām, bet nu, ko tad jūs īsti gribat? Ko jūs no mums gribat? Un jums jāspēj likt galdā, ko jūs no viņiem gribat, vai ko jūs gribat no tās sadarbības, ko jūs gribat iedot jauniešiem, ko jaunieši gribētu no tā cita uzņēmuma, vai no cita burbuļa, teiksim, pārstāvjiem. Jūs precīzāk būsiet, jo jums pašiem būs vieglāk, un tā sadarbība būs jāpilnāka. Un trešā komponente, kas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīga, ir vērtība. Un šeit nevis vērtības, kā tur mīlestība, draudzība, uzticība, cieņa, blā, blā, blā. Nē, stāsts nav par to. Stāsts ir par vērtību. Kāda ir tā vērtība, ko jūs varat citiem piedāvāt? Kāda ir tā vērtība, ko jūs varat iedot un likt galdā? Kāpēc citiem būtu vispār jūsu virzienā jāskatās? Bieži vien vienkārši no savas nozares arī perspektīvas skatoties, sociālajiem uzņēmumiem ir tā, ka viņiem liekas, ka nu, viņi ir sociālie uzņēmumi, un par to vien, ka viņi eksistē, visiem citiem būtu viņi jāmīl. Es nezinu, vai jums tā ir ar jauniešiem, man tā ar sociālajiem uzņēmumiem ir, un viņi aizmirst to, ka viņiem īstenībā viņi dzīvo šajā pašā pasaulē, kur valda konkurence par uzmanību, naudu, laiku, enerģiju, vispārējo, viņiem ir jāspēj parādīt, kāpēc, kādam vispār vajadzētu veltot laiku viņiem, kāpēc vajadzētu sadarboties. Un to es arī vienmēr saku, tā kā vispirms jūs ejat pie kāda, pirms jūs ejat pie kāda cita uzņēmuma, pie cita uzņēmuma pārstāvjiem, pie nozares pārstāvjiem, nezinu, pie influenceriem vai pie kā cita, nodefinēt. Kāpēc viņam vispār vajadzētu jūs uzklausīt, kāpēc viņam vajag veltīt savu dārgo laiku, kas ir tas jūsu selling point, kas ir tas jūsu anglisks saucās value proposition, kas ir biznesa plānos un biznesa modeļos, kas ir tā vērtība, ko jūs varēsiet celt galdā, un šeit jau precīzāk un dažādāk jūs varēsiet to noformulēt, jo jūs lielākas izredzes uz veiksmīgu sadarbību. Nu, lūk, tas, sakot to, šīs trīs lietas, es redzu, ka tie tādi kopējie tādi principi, kas darbojās, lai jūs varētu ielikt to kāju citās durvīs, un lai es varētu vismaz dabūt pirmo sarunu, jo bieži vien, es esmu arī tajā pusē, man ir tādas divas lomas, no vienas puses mēģinu, jo tos sociālus uzņēmumus tā kā visu laiku sakonektēt ar citām nozarēm, ar kultūru, ar vidi, ar tradicionālo uzņēmējdarbību, ar kaut kādām citām, nezinu, starptautiskām iespējām. No otras puses, es arī esmu tas cilvēks, pie kura nāk citi, un grib ar tiem sociālām uzņēmumiem vai mūsu kā asociācija kā darīt. Un bieži vien es saņem vienkārši random e-pastus, kur raksta kodiem projektiem un lūdzu atbalstiet un atbrauciet. Un es tā nesaprotu, kāpēc viņi vispār nav tā kā pastāstījuši, kāpēc viņi grib kop no manis, tā kā, kas ir tas, ko viņi var piedāvāt. Un es domāju, ka jo ātrāk jūs varēsiet noformulēt, kas ir tas, ko jūs varat likt galdā un kāpēc, tad arī jums ir lielākas izredzes. Un es arī, nu, man arī, es tā mēģinu sakot laikam līdz 5 minūtes, vēl palikušas tieši 5 minūtes, 5 tādi padomi no manis, nu, tīri praktiskas lietas, kā tad jūs varat ielikt to kāju durvīs, vai kā jūs varat arī no citām nozerēm, tā kā vilkt iekšā cilvēkus jūsu tajā burbulī, jo viens ir tas, ka jūs varat iet pie citiem, iet pie varam, citām organizācijām, asociācijām, uzņēmumiem, ministrijām un tā tālāk. Otrs ir tas, ka jūs to nozaru atslēgas cilvēkus varat vilkt arī piekšā pie sevis. Un tā ir vēl viena stratēģija, kā likt citiem iemīlēties jūsu nozarē vai tajos cilvēkos, ar ko jūs strādājat. Un viens no šādiem veidiem,
un ko mēs arī darām savās pasākumos, ir ļoti apzināti un mērtiecīgi pirmkārt identificēt, kas ir tie atslēgas cilvēki tajos citos burbuļos, tajās kopienās vai nozerēs vai jomās, kas ir tie atslēgas cilvēki, viedokļu līderi vai vienkārši līderi vai cilvēki tiešām ar ietekmi un vienkārši mēģināt viņus kaut kādā veidā dabūt iekšā savos pasākumos, savos projektos, aiciniet viņus kā pasākumu vadītājus, kā mentorus, kā lektorus, cilvēkiem vienmēr ļoti patīk runāt par sevi. Ne tik ļoti par savu tēmu, ko viņi tur pārstāv, bet tieši par sevi. Tā kā, ja es viņiem iedodu iespēju padalīties ar savu brīnišķīgo dzīves stāstu un kā viņi kļūp par veiksmīgiem cilvēkiem, ticiet man, jums tas izredzes ir diezgan liels. Bet neaizmirstiet tomēr kaut kā viņiem mēģināt par šo darbu samaksāt. Un tā ir arī lieta, ko es diezgan ātri sapratu, jau īstenībā strādājot ar jauniešu organizācijām, ka protams, mums vien liekas, jaunieši mūsu nākotne, Latvijas nākotnē, lūdzu par brīvu, visu tur brīvprātīgais darbs, bla, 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 bet profesionālā vidē tas nestrādā. Jūs varbūt dabūsiet vienreiz, ka kāds jums palīdz vai atnāks jūsu pasākumu, bet tā nebūs pastāvīga sadarbība un arī tā atdeve no cilvēkiem, tad, kad viņi darbojas par brīvu, bieži vien ir daudz mazāka, nekā tad jūs viņiem kaut nedaudz samaksājat. Un tādā ziņā es piekrītu tam, ka nauda ir tāda salīdzināma, nu, savā ziņā enerģijas apmaiņa, ka, ja jūs varat viņam samaksāt, tad tā atdeve būs daudz lielāka enerģija, būs daudz, tam nav jābūt miljonam, kaut vai nedaudz, kaut vai simboliski, bet lai arī tas cilvēks redz, ka jūs viņš no savas puses iegūt laika enerģiju, iegūtēt arī jūs kaut ko no savas puses, lai tā sadarbība ir līdzvērtīga. Mēs no asociācijas puses šādā veidā savā nozarē valkam iekšā visādi žurnālus, arī viedokļu līderus no uzņēmējus, veiksmīgus uzņēmējus, jo beigas svarīgi tās uzņēmējdarbības prasmes ir nu, tādā apritē, šeit var redzēt, Kristīna Garklāva vadīja mūsu fórumu, mums ir arī citi piemēri, un tāpēc mēs arī mēģinām visu laiku ar dažādiem cilvēkiem sadarboties. Mums nav tādi divi pasākumu vadītājs, kas mums šausmīgi patīk, ko mēs visu laiku aicinām, mēs drīzāk meklējam visu laiku jaunus cilvēkus, lai caur to tā kā arī sakonektētu ar viņiem, un jau varbūt nākamreiz viņi mums palīdzēs tāpatās, vai viņi vienkārši mums kaut kur pieminēs, un tas jau mums atkal būs pluspunktiņš. Vēl viena metode, kas, man liekas, ļoti labi strādā ar nepārdošanas interviju, un kas tas ir vienkārši, ka jūs nevis satiekties ar cilvēku, lai mēģinātu viņam kaut ko iepārdot, vai mēģinātu kaut ko no viņa dabūt, vai naudu, vai piekrišanu, vai kaut ko citu, bet jūs sakat, jūs esat tik zinošs, gudrs un kompetents savā jomā, vai mēs varam parunāt, es gribu dabūt jūsu padomu, jūsu redzējumu, jūsu skatu no malas, jūsu feedback par to, ko mēs darām. Un šādā veidā, caur šādiem jautājumiem, jūs varat īstenībā pirmkārt tiešām dabūt ļoti vērtīgu atgrieznisko saiti, bet otrs, ko jūs varat dabūt, jūs varat nodibināt pirmo kontaktu ar cilvēku, jūs varat to šo nepārdošanas interviju viņam izstāstīt par savām lietām, sev svarīgajām lietām, par to, cik superīgi ir jūs jaunieši, cik viņi ir kolosāli talantīgi, prasmīgi un entuziastiski. Un tādā veidā arī likt nedaudz cilvēkam, nu tā kā, saprast vairāk par to, ko jūs darat. Un nevienmēr viegli šādu nepārdošanas interviju dabūt, bet vienkārši mēģināt cilvēks dabūt tikšanos, lai dabūtu nu, to viņu insight par to, ko jūs darat. Tas jums var daudz, daudz vērtīgi iedot arī pēc tam, lai veidotu jau tilts un sadarbību. Trešā lieta, mērtiecīgi organizējiet kopīgs pasākums ar citām organizācijām, šeit kas ļoti mērtiecīgi nu, tā kā savienos divas nozares. Šeit mēs tieši ar jauniešu auditoriju mēģinājām veidot, mēs mēģinājām, bet īstenojām pasākumu kopā ar visas iespējas sociāla uzņēmuma, kas strādā ar jauniešiem. Un bija tāds jauniešu un sociāla uzņēmējs speed dating. Mēs sapratām, ka mūsu kopīgā tēma būtu brīvprātīgais darbs. Jauniešu interesē brīvprātīgais darbs. Sociālajiem uzņēmējiem vajag brīvprātīgos. Hei, kaut kāds links ir, taisam pasākumu. Un ap to jau mēs audzējām arī komunikāciju. Un pēc tam mums, piemēram, ar visas iespējas, viņiem mūsu biedri, mums jau tālāk attīstās kaut kādi projekti, kur mēs redzam, kā vēl vairāk varam sakonektēt šīs divas lietas. Tā, višķi pazuda. Sorry. Un tad arī skatāties, ko jūs varat
ka jaunieši ir kā interesanti mērķa auditorija. Ko jaunieši var piedāvāt? Nevien jūs kā organizācija, bet ko tieši jūs jaunieši, kā mērķa auditorija, var piedāvāt citām organizācijām? Un tas nav tikai brīvprātīgais darbs. Tas ir pirmais, kas nāk prātā, bet īstenībā jaunieši var būt interesanti arī citos griezumos, ir sevišķi jaunieši kā resurs. Ja uzmanības ekonomikas kontekstā visi cīnās par uzmanību, jauniešu uzmanība īstenībā ir kā valūta, tā ir valūta, ko jūs varat likt galdā. Tāpat arī jauniešu kā autori ļoti interesē uzņēmumus un marketinga aģentūras, viņi visu laiku pēta, nu, par ko tad jaunieši ir gatavi atdot savu naudu. Un katrā ziņā tas ir kaut kas tāds, ko jūs arī varat domāt un piedāvāt. Un piektā lieta ir aktualizējiet kaut kādu būtisku problēmu. Jūs kā jaunieši organizācijas, varat aktualizēt kaut kādu būtisku problēmu, kas ir aktuāla arī citiem, un tad iesaistīt to citu nozaru cilvēkus šīs problēmas risināšanā. Esiet tie, kas nāk ar tādām iniciatīvām, kas palīdz ne tikai jums kā jauniešiem, bet sabiedrībai kopumā. Un tā ir iespēja sakonektēt arī citiem uzgadījumam. Mēs esam rīkojuši hakatonus, kur mēs liekam galdā dažādas sabiedrības problēmas un sakam, hei, šo var risināt ar sociālas uzņēmējdarbību, ar sociālu uzņēmējdarbību kā metodi. Varbūt tas ir interesanti IT nozarei vai citiem uzņēmējiem nākam kopā un domājam. Un tas ir mūsu tāds tilts bijis gan uz uzņēmumiem, ar ko mēs turpinam sadarboties, uz lieliskiem ekspertiem, ko mēs esam iesaistījuši citās jomās, kuri jau tagad ir kļuvuši par sociālas uzņēmējdarbības entuziastiem, tāpat arī tas mūsu tilts tāds startup kaut kādiem projektiem vai cilvēkiem, kas darbos tajā jomā, tā kā arī radiet platformu, kur var nākt kopā un jēgpilni un risināt kaut kādas citas lietas. Un noslēgumā, varbūt noslēdzot, tomēr kādu tādu iedvesmojušu citātu vajadzētu kaut kādu izdomāt. Es to neizdomāju, bet man liekas, tas ir ļoti, ļoti svarīgs tāds vadītāju motivācijas, kas redzu, kas strādā. Ka tu vari aizvest cilvēkai tik tālu, cik gatavs esi iet tu pats. Un tas arī attiecas šajā burbuļu un sakonektēšanas kontekstā, ja jūs neesat gatavi izkāpt no sava burbuļa un no sava vai nu profesionālā vai geogrāfiskā vai etniskā burbuļa un tiešām interesēties par citiem, networkot ar citiem, tikties citām organizācijām, tad jūs nevarēsiet iedvesmot darīt to savus jauniešus. Restījums pašiem ir jābūt gataviem iet to ceļu, satikties ar dažādo, satikties ar citādo, meklēt kopīgo, nosprost mērķus. Un tikai tad ir izredzes, ka jūs to varēsiet darīt priekš un kopā ar saviem jauniešiem. Un tas ir arī tas, ko es jums novēlu noslēgumā, tiešām vēlmi un gatavību, spēku un enerģiju iet tālus ceļus, iet dažādus ceļus un būt un kļūt par tiem, kuriem jaunieši gatavi sekot. Paldies liels!